Gatavojoties Latvijas simtgadei un meklējot ar vien plašāku ieskatu Vestienas pagasta vēsturē, šobrīd Madonas muzejā tiek digitalizēta fotogrāfija un fotonegatīvu kolekcija, ko Vestienas pagasta topošajam muzejam nodevuši fotogrāfa Staņislavas Ladzeuska mantinieki. Šī gada februārī apritēja jau 16 gadi, kopš fotogrāfs vairs nav starp mums, taču viņa darbi, kas galvenokārt atspoguļo pagājušā gadsimta otro pusi, ir vērā ņemams iegūms tā laika vēstures pētniekiem. Tas ir tikai pirmais posms ieskanēt. Tad notiek apstrāde, kas uzlabo attēla kvalitāti, tad un dod iespēju veidot izstādes, prezentācijas, iespied darbus. Un ir tā, ka vismazāk materiālu muzejos, tā skaitā arī mūsu muzejā, ir tieši jaunākajā vēstures posmā. Un tā ir laba iespēja, kā šobrīd Vestienā šo te procesu parādīt, atainot un turpināt. Kaus ir muzeja darbinieka, lai atspoguļotu konkrētu laika periodu no dažādiem aspektiem, nevienmēr pietiek ar ierastajiem muzeja eksponātiem. Šī gadījumā ir ļoti vērtīgs materiāls fotoamatieru, fotogrāfu dažādu, vienkārši mājas fotogrāfiju negatīvi, jo tajos parādās dzīves ārkārtīgi dažādie aspekti, rakursi, kuri tādās prezentācijas fotogrāfijās nemaz nav. Tad būs oficiāli svētki vai kaut kas tāds, jā, bet kā mājās darbojās, sēdēja pie galda, kāds bija mājas apģērbs, iekārtojums ikdienā, tas neparādās oficiālajās bildēs un ar to šie materiāli ir ārkārtīgi vērtīgi. Fotogrāfiju digitalizēšanu izmantojot Madonas muzejā pieejamo tehniku uzņēmušies paši vestienieši, sākotnēji atšķirojot vēsturiski nozīmīgākos, līdz ar to arī Nacionālā muzeja krājuma kopkatalogam noderīgākos kadrus. Viņam ļoti daudz bija tādas privātas bildes, kur cilvēkus pasas bildēs un pasākumu bildēs un bēres, kāzas, nu tādas mēs tā kā vairāk vai mazāk atlasījām nost. Atstājām vairāk tieši, kur ir ēkas, dabas skati, kultūras pasākumi. Starp tūkstošiem negatīvu, ko fotogrāfs dzīves laikā rūpīgi sašķirojas pa gadiem, tam laikam raksturīgās kārbiņās ir cerība rast kadrus, kādi līdz šim vēl nav pieejami. Meklējam tādas fotogrāfijas, mums ļoti vajadzīgas ir vecā estrāde, slimnīca, kādas mums principā Vestienas muzejam ir ļoti maz. Bet šeit es jau redzu, ka te būs tās, nu te būs, jā. Mēs redzējām negatīvos un vienkārši tagad to bilžu ir daudz, es vēl līdz tam neesmu tikusi, bet šīs bildes būs, tā kā es ceru, ka Vestienas muzeju papildinās. Kā stāsta fotogrāfa brāļa meita, kura līdz ar arhīvu muzejam nodevusi arī gana plašo fotoaparātu kolekciju, Sladzeuskis bija sabiedrisks un aktīvs cilvēks, kurš kā vienīgais šīs puses fotogrāfs alleži visos svarīgākajos notikumos bija izklātesošs. Tā kā viņš nāca uz Vestienu, tad viņam bija jau bildes viena čupa somā un tad jau bija tie draugi, tad viņš tas bildes dalīja. Nu, viņam jau tur arī tās te apsveikuma kartiņas viņš gatavoja, taisīja pats tur bildēja un rakstīja tos apakšā tos rakstus apsveikumiem visādiem gan Ziemassvētkiem, lieldienām. Un būtiski, ka viena no prioritātēm Staņislavam Sladzeuskim alleži bijusi darba kvalitāte un rūpīgums. Bildu taisīšana visu iemācījās pašmācības ceļā, visu tā fotografēšana. Un lai bildes labākas iznāktu, viņš sūtīja no ārzemēm tās to papīru un lai viņš pasūtītu, viņam bija vārdnīcas vairākas mājās, un lai viņš varētu uzrakstīt vēstuli, lai varētu pasūtījumu izdarīt. Jo te uz vietas, kā pirka, viņam tas papīrs nebija labs, neiznāca labas bildes, un tā viņš sūtīja no tām ārzemēm. Jāpiebilst, ka fotogrāfa mantojums pagasta rokās nonācis jau sen. Tolaik vēlme apkopot Vestienas vēsturi bijusi skolotāja Birutai Vālodzei, taču skolotājas mūžs aprāvies un nav bijis neviena, kas iesāk to turpina. Viņam ģimenes pašiem nebija, ļoti labi tas ir, ka viņu tagad, ka viņš vismaz tiek pieminēts, ka viņš savus darbi, lai viņš nevarēja neko citu strādāt, kā ar vienu kāju, kā klips bija. Nu, viņam vismazais tagad ir kāda piemiņa par viņu. Un šeit paldies Jolantai, kas nedaudz noputējušās kārbiņas, nu izcēlusi dienas gaismā. Sladzeuskis bija ļoti pazīstams. Nu, vecākā vestienieša paaudze viņu atcerās ar ļoti labu vārdu. Un man liekas, ka tas viņa devums, tas ir no 1955. Gada līdz 1992. Gadam.
Viņš ir fotografējis pilnīgi visas norises, dabas skatus, nu, visu iespējamo, ko vien var fotografēt. Tāpēc es domāju, ka iegums būs liels. Jāpiebilst, ka šobrīd, jo īpaši tiek strādāts pie Vestienas muzeja izveides, kur līdz ar citiem eksponātiem paredzēts izvietot arī Sladzevska fotogrāfiju ekspozīciju.